pieņemt islāmu. Viena no jaunākajām muslimām Latvijā ir Fatima Una. Meitenei šobrīd ir 17 gadi un islāmu pieņēmusi jau 2 gadus. Ikdienā meitene staigā hidžābā, kas ir muslimu apģērbs. To valkā, lai apsaktu ķermeni, taču plašāk to var atpazīt kā galvasagu. Sākot valkāt hidžābu, meitene saskārusies ar pirmajām problēmām. Sākās ar skolotājiem tieši šīs problēmas. Sāka aizskart. Tieši par šīm tēmām, tieši par to, kā es ģērbjos, kur es tāda iešu, tajos, kā viņi nosauc savos paltrakos. Fatima saņēmas arī aizvainojošu attieksmi no bijušajiem skolotājiem. Tas, ka sēdi stundā un tev, piemēram, vēsturē kaut kādu jautājumu uzdod klasē par krusta kariem, tas bija tāds viens moments. Uzdevu jautājumu par krusta kariem, neviens nezināja atbildi. Un tad skolotāji pastījās uz manīm, pasmaidīja un tad tā. Jauki pateica, labi, ka jums nav nekā pa kādiem Muhamediem jāmācās. Tas ļoti mācības traucē, ja nevar stundās koncentrēties, ja tev ir jābaidās, ka skolotājs tev kaut ko varētu varbūt riebīgu pateikt. Šī gadījumā es uzskatu, ka jebkuram skolotājam var būt savādāks viedoklis. Tās ir pilnīgi viņa tiesības, bet viņš nedrīkst šo savu nepatiku izrādīt konkrēti bērnam un tādā veidā traucēt mācīties. Meitenes skolotāja attieksmes dēļ mainījusi skolu un situācija ir uzlabojusies. Tomēr šobrīd Fatimai bieži nākas saskarties ar stereotipiem. Ir ļoti daudz stereotipu par to, kā vīrs izstrās pret sievu. Par to, kad it kā sitot, par to, kad sieva esot kā vergs. Šīs te lietas, kas kam ir jādara, tas ir ne jau tā, ka citi varbūt šo lietu pārprot. Viņiem liekas, ka vīrs kaut ko liek darīt sievai, tā kā viņam ienāk prātā. Un tad viņa neklausa, un tad viņš ir dusmīgs, un tad viņš šodien, nē, kādas muļķības. Tas ir stereotips bez šaubām, jo klasiskajā islāma ģimenes ētikā sievietei gluži otrādi ir visbrīnišķīgākā loma, viņai ir tituls ģimenes karaliene. Lai kļūtu par ģimenes karalieni, islāmā ir jānoslēdz laulība. Tomēr, ja nav sasniegta pilngadība, to var izdarīt citā veidā, noslēdzot islāmisko laulību, ko sauc par niku. Tā pāris dažādus pienākumus. To ir izdarījis arī Fatima. Ir vīra pienākumi un ir sievas pienākumi, kas ir abiem ir jādara. Piemēram, vīram ir jāapgādā sieva ar visu materiālo. Būtiska loma ir ģimenes dzīvē, kas ietver arī poligāmiju jeb daudzsievību. Daudzsievība ir atļauta, jā, bet arī tam ir noteikumi, ja tā nav vienkārša spēlēšanās. Pie mums sabiedrībā vīrietim ir mājās viena sieva, un tanī pašā laikā viņam varbūt viena vai divas vai trīs draudzenes, jā, kuras viņš neafišē. Jā. Tas ir tāds, tā ir tāda liekulība manā izpratnē. Tad kur tad ir šī atšķirība? Islāms, lai es nieliek šo te lietu rāmjos. Reliģija ir svarīga nozīme sabiedrībā, bet tuvāko viedokli tā neizmaina. Man bērns uzvelk lakatu, viņš iziet ārā, viņš atnāk mājās, viņš ir tieši tas pats mans bērns. Nu, nekas nav mainījies. Islāms, ka reliģija viņa ir jauna šeit, ka cilvēkiem nav šīs te izpratnes, un viņi mēdz reaģēt tā asi, varbūt neiecietīgi. Es ceru, ka mēs dzīvojam